Šī ir ieeja Karnakas templī. Visus pārbaudu, vai bumbas nenes iekšā. Esam iekšā Karnakas tempļa teritorijā. Karnakas templis ir vieta, kur pielūdz dievu Amonu. Lūk, tur ir vairāk tempļi. Milzīga teritorija, cik tur tie 70 hektāri, man liekas. Поэтому, как вам рассказал, каждый фараон обязательно для себя сделал часть в храме, зал или комната дня поклонения Амона или дружба Амона. В Карнаке я вам рассказал тоже, друзья, 3 разных храма. Храм Амон в Берлин. Отсюда до конца, где много народов есть. А храм богини Амут туда видно хорошо, отсюда там пилон, который сделал. Mute esot mīlestības dieviete. Еще есть очень маленький храм. Храм Син, Амон и Мут, Хансу. Хансу, как вам рассказал, Бог Луна Узаби. А еще есть алия сфинксов. Алия сфинксов, знаете, который с головой фараона Рамсеса II и телом льва. Я дальше вам покажу в конце экскурсии наш, когда мы выгуляем по Нилу. 3 километра, но 1 километр, который в хорошем состоянии. 1 километр, который в хорошем состоянии, который стоит перед Баксой. Grandiozi, vienkārši grandiozi. Aunu aleja. Auns ir faraona Amona tāds spēka simbols. Tāpēc viņam ir auna galva. Ja te ir milzīgi vārti. Šis ir Ramzes otrā statuja. Un viņam starp kājām ir viņa sieva. Lūk. Tas ir pats populārākais faraons Eģiptē. Tie Ramzes daudz tur bijuši ir. Esot. Ak, jēku, te skaisti ārprāts. Pasaulē lielākā kolonu zāle vai ielai, kur uztaisīs Ramzes II. Ļaudis ļoti mīlējuši Ramzes II. Vairāk par citiem Ramzesiem. Šis ir hieroglifu alfabēts. Katram burtam ir nozīme. Šis ir pasas simbols. Faraons un viņa mīļotā sieva. Царица Бентенали. А между ними ключ. Видно ключ, который похож на крест наш. Символ жизни вам рассказала. Это почему где-то ключ есть. Символ долголетия вам рассказали. Значит, фараон желает свою семью долголетия. Понимаете? Šis ir obelisks saulē, dievam Rā. Ejiet apkārt abolīties karabējiem. Tas esot veiksmes simbols un tas, kas nes veiksmi. Tā. Gids saka, neviens nesaprot, kā to ūdens līmeni uzturēt. Visu laiku vienādi. Šis ir Hrams Tansa, kur nevienu nav laižo, tas tiek restaurēts. Šitie ir kartuši, jeb pasas. Katram tiek piemeklēts pēc viņa vārda. Ви, как вас зовут? Если модель очень красивая, вот это с видом богини любви. Столько тысяч лет. Я иду и думаю, может, они и пол был разноцветный. Кто теперь скажет? Šī ir cariena vai faraoniena Hačepsutnes, kā viņa tur bija palikusi viena. Redzat, viņai ir bārda. Un sākumā, kā jau Eģiptē neatzina, ka sieviete varot būt valdaniece, bet viņa bija tik mīļa un laba valdaniece, ka visi viņu pieņēma un viņa sevi sāka, tā kā vīriešu drēbēm ģerbt un bārdu, lai simbolizētu, ka viņa ir, lielā priekšniece, lielā faraoniena. Хочу колонну взять. Mēs esam kolonā. Atgriežamies kolonu zālē. Skaistajā lielajā
grandiozajām. Esot bijis tā, ka šeit visi tie zīmējumi ir bijuši krāsaini, bet laika gaitā lietus un viss ir nomazgājis tos zīmējumus un palikuši tādi, bez krāsām. Kaut kur tās senās krāsas vēl bišķi esot saglabājušās, tad tādu tonīti varbūt var redzēt sarkanu šeit. Te tiešām ir ļoti, ļoti grandiozi, ārkārtīgi grandiozi, bet, nu jā, bišķiņ jauc tas turistu pieplūdums to visu, varētu stādīties priekšā, kā tas izskatās. Lūk, te būs saglabājušās šīs te senās krāsas vēl. Tās esot no tiem laikiem. Un tā visas kolonas esot bijušas nokrāsotas. Lūk, viss tas ir tik grandiozi un skaisti, ka, nu, nevar neatbraukt.